Pat diplomātiskās dāvanas stāsta savu stāstu par to, kā mainījusies Ukrainas ikdiena. Miera laikos dāvinātos tradicionāli izšūtos kreklus, jeb višivankas un greznumlietiņas, aizstājuši suvenīri, kas gatavoti no lādiņu atlūzām vai pat prettanku ieročiem. Par iecienītu dāvanu, uzticības un drosmes simbolu kļuvušas arī atmīnētāju sunīša vārdā patrons rotaļlietas. Savukārt fotoizstāde Ukraina kara hronika skaudro ikdienu atspoguļo tiešā veidā. Šobrīd, kad atbalsts Ukrainai sāk izsikt, ir vajadzīgs jauns cerības un atbalsta grūdienas. Ja Krievija savu ceļu bruņo asiņainos melos, tad Ukraina liek pretī patiesību, kuru tvērusi fotogrāfija. Izstādē aplūkojamo darbu autori ir divi ukraiņu fotožurnālisti – Maks Levins un Jāns Dobronosovs. Maks Levins 2022. Gada martā tika nogalināts ar diviem okupantu šāvieniem, kad bruņojies tikai ar fotoaparātu bija devies iemūžināt tās augtās Krievu pasaules pastrādātās zvērības. Tādēļ viņa fotografijās aplūkojams tikai kara pirmās dienas. Bet Maksa iesākto turpina neskaitāmi citi. Nevien profesionāli fotogrāfi, bet tik viens cilvēks ar kameru iemūžina Krievijas noziegumus. Ja 21. Gadsimtā kāds tic, ka izdosies notiekošo paturēt noslēpumā, tad tas vairs nav iespējams. Es savā telefonā glabāju vairāk nekā 6000 bilžu. Pareiziniet to ar visiem cilvēkiem, pat bērniem, Ukrainā, kuriem ir telefoni. Neko neizdosies noslēpt. Vēstnieku pašu izstādē visvairāk uzrunā fotografija ar artilērijas lādiņu izpostītu virtuvi Dņipro pilsētā. Šajā sprādzienā bojā gāja ģimenes tēvs, ukraiņu sportists. Attēls liecina, kā karš izposta mierīgo cilvēku dzīves. Parasta ģimene sēdēja ap galdu virtuvē. Viņa nevienu neapdraudēja un mēģināja dzīvot mierīgu dzīvi. Tēvs pat nebija armijā, bet tika nogalināts. Pagaidām šīs izstādes pieejamas tikai Saimes apmeklētājiem, bet organizātori cer ar muzeju un izglītības iestāžu palīdzību padarīt tās pieejamas arī plašākam cilvēku lokam. Ģirds Zvirbulis, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.